Thank you for the invitation. Thank you for Father Alex for cooperating with this project and to Inga Bitte for introducing and translating my book. Paldies par uzaicinājumu, paldies, ka var šeit piedalīties, paldies tēvam Aleksandram un arī paldies Ingai Bitei, kas ir iztulkojusi manu grāmatu. Almost everywhere in Europe we face the same problems. Gan arī visur Eiropā mēs saskaramies ar vienām un tām pašām problēmām. In Italy, I represent a group called the Catholic Alliance, a Catholic movement recognized by the Church. Itālijā es pārstāvu tādu kustību, kas saucās Katoļu alianse, un šī ir kustība, ko ir atzinusi Katoļu baznīca. But we put together many different movements to build this coalition called Yes to the Family. Un taču mēs apvienojām ļoti daudzas kustības, lai izveidotu tādu, kas saucās Jā ģimenei. And I will talk shortly about the problems the family is facing in Europe and in the West in general. Un es runāšu par to, ar kādām problēmām ģimenes saskarās pasaulē un galvenokārt Eiropā. The family is the most important reality in society, and Pope Francis says it's the engine running the world and history. Ģimene ir ārkārtīgi svarīga sabiedrībā, un Pāvests Francisks teica, ka ģimene ir pasaules un vēstures dzinējspēks. It's also the location of a love which may really be forever. Un tā ir arī vieta, kur mīlestība var ilgt visu mūžu. Of course, we are talking again about the family because of the homosexual question. Protams, mums ir jārunā par ģimeni arī tāpēc, ka tagad ir pacēlies homoseksuālu personu jautājums. And we should be very clear about it. Un mums ir jābūt ļoti viennozīmīgiem šajā jautājumā. We should reaffirm that homosexual persons should be welcomed into society and church with love and respect. Mums ir atkārtot jāuzsver, ka homoseksuāls personas ir laipni gaidītas baznīcā un sabiedrībā. We all know the answer Pope Francis gave to a journalist, who am I to judge the homosexual persons? Mēs ļoti labi zinām, kā Pāvests Francisks atbildēja žurnālistam. Viņš sacīja, kas es esmu, lai tiesātu homoseksuālu cilvēku. However, not many remember what he said immediately after this sentence. Taču ļoti maz ir to, kas atcerās, ko viņš teica tūlīt pēc tam. Invited to read the Catechism of the Catholic Church, explaining the teaching of the Church on this issue. Viņš aicināja izlasīt katoliskās baznīcas katehismu un iepazīties ar to, ko baznīca saka šajā jautājumā. In fact, the Catechism says that we should welcome homosexual persons with respect, compassion and love. Un katehisms saka, ka homoseksuāli cilvēki mums ir jāpieņem ar cieņu, mīlestību un līdzjūtību. But the Catechism also says that we should judge the actions according to the Catholic moral teaching. Taču katehisms arī apgalvo, ka cilvēka darbi par tiem mums ir jāspriež saskaņā ar katoliskās baznīcas katehismu. And that we cannot approve laws putting same-sex unions on the same level as marriage. Un ka mēs nevaram atbalstīt tādus likumus, kas homoseksuālu savienību liek vienādības dzīves starp to un laulību. So who am I to judge the persons? Tātad, kas es esmu, lai tiesātu cilvēkus? But who am I not to judge the laws contravening my duty as Christian and citizen? Taču, kas es esmu, lai netiesātu likumus, kas ir pretrunā ar maniem kristiešu pienākumiem? In a famous speech to the Roman Curia in December 2012, Benedict XVI said that the gender theory is today the main challenge to church and society. 2012. gada decembrī Romas pāvests Benedikts 16. uzrunāja Romas kūriju un teica, ka gender teorija ir vislielākais drauds baznīcai šobrīd. And Pope Francis recently called in 3 different speeches gender theory an ideological colonization and a serious mistake. Un 3 atsevišķās uzrunās pāvests Francisks šobrīd ir nosaucis gender teoriju par ideoloģisko kolonizāciju un cilvēciskā prāta kļūdu. It seems very strange that we should reaffirm today that men and women are different.
Liekas ārkārtīgi dīvaini, ka šodien nepieciešams vēlreiz apliecināt, ka vīrieši un sievietes ir atšķirīgi. That's why I show a picture of the famous British novelist Gilbert Keith Chesterton. Tāpēc jūs šeit redzat slavenā angļu rakstnieka Gilberta Keitha Chestertona attēlu. He made a prophecy that one day we should organize a resistance to persuade people that 2 and 2 are 4 and that the grass is more green in the summer. Un viņš apgalvoja, ka pienāks diena, kad mums būs nepieciešams pierādīt, ka 2 plus 2 ir 4 un ka zāle ir zaļa vasarā. I am by profession a sociologist. Es pēc profesijas esmu sociologs. Sociology was born under a bad star, so to speak. Un socioloģija piedzima zem nelāgas zvaigznes, ja tā var teikt. Because it was created by atheists who wanted to build a science of the society completely outside the realm of religion. Jo to izveidoja cilvēki, kas bija ateisti un kas vēlējās izveidot zinātni par sabiedrību, kas būtu pilnībā atšķirta no reliģijas. However, by looking at society, they immediately found the importance of the family. By looking at society, they immediately found the importance of the family. Taču, skatoties uz sabiedrību, viņi tūlīt pat saprata, cik nozīmīga sabiedrībā ir ģimene. Frederick Lapley was more or less Christian, made an observation he could have read in Aristotle too. Frederiks Laplejs bija vairāk vai mazāk kristietis, un viņš nāca klajā ar kādu atziņu, ko laikam viņš pasmēlās no Aristoteļa. He noticed that the children of many animals are able to survive even without parents after a few days, but children of humans cannot survive. Viņš izdarīja tādu novērojumu, ka dzīvnieku mazoļi parasti spēja izdzīvot arī bez vecākiem, pietiek ar to, ka viņi ir pāris dienas veci, bet ar cilvēku bērniem tā nav. Perhaps you have heard about Mowgli in Kipling's novel or Tarzan, who allegedly survived with animals only. Jūs noteikti būsiet dzirdējuši par Maugli no Kiplinga grāmatas vai arī par Tarzānu, kuras slavena ar to, ka ir kā izauguši dzīvnieku sabiedrībā. They are fictional characters, but there are some cases of children raised by animals discovered by scientists. Tie ir tādi romānu tēli, taču zinātnieki ir atklājuši pāris gadījumus, ka tiešām cilvēku bērni ir uzauguši kopā ar dzīvniekiem. However, we know them because sooner or later they were discovered by humans, and at any rate they are the exceptions confirming a rule. Un katrā ziņā mēs par viņiem uzzinājām tikai tāpēc, ka agri vai vēl cilvēki ir viņus atklājuši, un šie bērni, kas ir uzauguši ar dzīvniekiem, ir tikai izņēmumi, kas apstiprina likumu. In order to survive, a human child needs parents. Lai izdzīvotu, cilvēku bērnam ir nepieciešami vecāki. Marriage is not a Christian invention. The ancient Romans knew it and invented the name matrimonium. Laulība nav nekāds kristiešu izgudrojums. Laulība pastāvēja jau pirms tam, un senajā Romā bija jau pazīstams tas ar vārdu matrimonium. And in order to have a marriage, according to the Romans, you needed 3 different things. Un, lai varētu skaitīties laulība, saskaņā ar romiešu likumiem bija nepieciešams 3 lietas. They called them Venus, Eros, and Sacramentum. Viņi tās sauca Venus, Eros un Sacramentum. Venus was the sexual attraction. It's difficult to have a marriage without sexual attraction. Venus ir seksuālā pievilcība, jo ļoti grūti iedomāties laulību, kurā tādas nav. Eros was the communality of a feeling, the sentimental attraction. Eros bija sentimentāla jūtu saskaņa. And Sacramentum was not the sacrament in Christian sense. Remember, we are before Christianity. Un sakramentum tas nebija sakraments kristīgajā izpratnē. Atcerieties, kad es runāju par laikiem pirms Kristus. However, even before Christianity, the Romans knew that marriage was something sacred, sacramentum. Bet pat pirms Kristus senie romieši zināja, ka laulība ir kaut kas svēts. And that sexual attraction and sentimental attraction was not enough. Un ka seksuālā un jūtu pievilcība vēl nebija pietiekama, lai izveidot laulību.
you need the decision to create something stable. Ir nepieciešams arī lēmums, lai izveidotu kaut ko stabilu. Now, of course, with Christianity, the sacramentum became something even more stable and important. Protams, ka sākot ar kristietību, sakramentum kļuva vēl kaut kas stabilāks un svarīgāks. But then, with modernity, the whole structure of Christianity was attacked. Taču modernajos laikos viss kristietības struktūra ir cietusi uzbrukumus. I'm showing a picture of a Brazilian thinker, Plínio Corrêa de Oliveira, I have studied. Es te jums redzat attēlā katoļu domātāju Plīniju Corrêa de Oliveira, kuru es esmu izpētījis sīk un smalki. And he described the process of de-Christianization, and this process also applies to the family. Un viņš aprakstīja dekristianizācijas procesu, un šis process attiecās arī uz ģimeni. Now, the first stage referred to the family is connected with this character, Henry VIII, King of England. Un pirmās ģimenes problēmas ir cilvēku ar Henriju VIII, Anglijas karali. Henry VIII was in the beginning against Protestantism, was even called the defender of faith by the Pope. Henrijs VIII no sākuma bija pret protestantismu, pāvests viņu pat nosauca par ticības aizstāvi. But he only liked one part of Protestant teachings, divorce. Bet viņam bija viens aspekts no protestantiskās domātājas, kas viņam patika, un tā bija šķiršanās. And he wanted to divorce the wife and to marry another woman and asked the Pope to make an exception for him. Un viņš gribēja šķirties no savas sievas un apprecēt citu sievieti, un tāpēc viņš lūdza pāvestam atļauju to izdarīt. And to show how important the marriage is for the Catholic Church, the Pope said no, and by saying no, lost England completely. Un tā kā pāvests gribēja parādīt, cik svarīga laulība ir katoļu baznīcai, tad viņš viņam atbildēja nē, bet pasakot nē Henrijam VIII, viņš zaudēja visu Angliju. Afterwards, Henry VIII became a serial divorcer. He married 7 different women. Un pēc tam Henrijs VIII kļuva par tā saucamo sēriju veidu šķirteni, jo viņš apprecēja 7 dažādas sievietes. Sometime he divorced, sometime he just killed the wife. Nevienmēr viņš no savām sievām šķīrās, reizēm viņš viņus nogalināja. But with Henry VIII, we start eliminating the first element, the sacramentum. Taču Henrija VIII sākās tas, ka pazūd pirmais laulības sakramentum elements. However, this was a difficult process mostly for the rich and the aristocrats. Tomēr šis process bija diezgan dārgs un pieejams galvenokārt tikai bagātajiem un aristokrātiem. With the French Revolution, divorce is democratized and becomes much easier. Franču revolūcija demokratizēja šķiršanos un tā kļūst daudz vienkāršāk un vieglāk pieejama. For the French Revolution, marriage is just a civil contract. Franču revolūcijas izpratnē laulība ir tikai civilīgums. And if it's a contract, it can be terminated. Un ja tas ir līgums, tad tam var pienākt gals. On the other hand, the French culture of this time emphasized the sentimental element, romanticism. Un no otras puses, Francijas kultūra tajā laikā uzsvēra tieši jūtu elementu, romanticismu. Now, in the third stage, communism also eliminates the romantic element as something typically bourgeois. Trešajā stadijā romantiskais elements tika arī iznīcināts kā kaut kas buržuāzijai raksturīgs. Lenin tried to make divorce very easy and also to introduce abortion, although later Stalin eliminated some of Lenin's reforms. Ļeņins centās panākt to, lai šķiršanās būtu ļoti viegli, un viņš arī ievies abortu līdz brīdim, kamēr Staļins to atcēla. Scholars of communism called the theory of marriage of Lenin the theory of the glass of water. Un ļeņinisma pētnieki ir nosaukuši Ļeņina laulības teoriju par ūdensglāzes teoriju. He wrote that if you are thirsty, you drink a glass of water, and if you have sexual urges, you marry. Un viņš rakstīja tā, ja jums slāpst, jūs iedzert glāzi ūdens, un ja jums ir seksuāls vajadzības, tad jūs apprecēties.
So we have eliminated at this stage both the sacramentum and the romantic element. Tātad šajā stadijā mēs redzam, ka ir jau pazudis gan sakramentum, gan romantiskais elements. And only the sexual element remains. Un ir palicis tikai seksuālais dzinulis. However, even for Lenin, the marriages between a man and a woman, homosexual were actually persecuted in Soviet Russia. Taču patiesībā sakot, pat Ļeņinam laulība nozīmēja attiecības starp vīrieti un sievieti, un homoseksuālas personas Padomju Savienībā tika vajātas. But this changed in the fourth stage with the Cultural Revolution of 1968. Taču viss mainījās ar 4. stadiju, kas notika 1968. gadā. This cultural revolution was a huge European and American revolution against the very idea of laws and morals. Un šī revolūcija, kas notika Eiropā un Amerikā, izvērsās pret pašu likumu un morāles nepieciešamību. It called for free love and legalization of drugs. Tā aicināja uz brīvu mīlestību un uz narkotiku legalizāciju. And in this context also was born the theory of gender. Un tieši šajā kontekstā radās gender teorija. Although there were American precedent, the gender theory was really popularized by this lady, Simone de Beauvoir. Un šo gender teoriju patiesībā visvairāk propagandēja šī sieviete, ko jūs redzat attēlā, Simone de Beauvoir. She was a French philosopher and the companion of a more famous philosopher, Jean-Paul Sartre. Viņa bija slavena ne tikai ar saviem darbiem, bet arī ar to, ka viņa bija cita franču filozofa, Jean-Paul Sartre dzīvesbiedra. And she said the famous sentence, you are not a woman, you become a woman. Un viņa arī izteica to slaveno frāzi par sievieti nepiedzimst, par tādu kļūst. In other words, she said, I became a woman because when I was a little girl, my mother dressed me as a girl and gave to me toys for girls. Citiem vārdiem sakot, viņa vēlējās pateikt, es kļuvu par sievieti, tad, kad es biju maza meitene, mana mamma man ģērba kā meiteni un deva man meiteņu rotaļlietas. But if my mother gave to me toy soldiers rather than dolls, or dressed me as a man, now I would feel I'm a man. Taču, ja mana māte būtu man devusi rotaļu zeltāteņus un ģērbus man kā puiku, tad es tagad justos kā vīrietis. Of course, she was aware that physiologically men and women are different. Protams, viņa apzinājās, ka fizioloģiski vīrieši un sievietes ir atšķirīgi. But she said it was not important and quite prophetically announced that soon surgery will take care of these problems. Taču viņi uzskatīja, ka tas nav svarīgi un pravietiski paziņoja, ka drīz ķirurģija šīs atšķirības varēs novērst. Now, with the gender theory was also born the movement for homosexual rights. Un reiz ar gender teoriju piedzima arī kustība par geju tiesībām. 68 is the date of Cultural Revolution. 69 is the foundation of the Gay Liberation Front in California. 68. gadā notika revolūcija, par ko tikko runājot. 69. gadā Kalifornijā tika dibināta geju atbrīvošanas fronte. And immediately this movement started to say that one day we would have a same-sex marriage. Un jo no paša sākuma viņi apgalvoja, ka kādu dienu mēs nonāksim pie tā, ka tiks atzīta viendzimuma laulība. And this movement achieved success in a real quick way. Un šī kustība diezgan ātri panāca savu. Consider that after the Catholic Church removed the divorce, before Henry VIII reintroduced it, it was 1,000 years. Padomājiet, ka no laika, kad katoļu baznīcas šķiršanos aizliedz līdz laikam, kamēr Henrijs VIII to atkal pieļāva, pagāja 1000 gadu. And after the Catholic Church put an end to abortion, before a judicial decision in the United States reintroduced abortion, was more than 1,000 years. Un no tā laika, kad katoļu baznīca atklāti aizliedz abortu praksi līdz laikam, kamēr tas atkal tika ar likumu ieviests ASV, pagāja vēl vairāk nekā 1000 gadu. But between the first proposal of gay marriage in California and the first law introducing gay marriage in the Netherlands in 2001, it was only a span of 32 years.
Taču no tā brīža, kamēr geji sāka pieprasīt laulību sev līdz brīdim, kad pirmajā valstī pasaulē Nīderlandē tas tika ievies 2001. Gadā, bija pagājuši tikai 32 gadi. So it was really a quick process. Tātad tas bija ļoti ātrs process. And in the slide you see all the states who have introduced gay marriage. Un slaidā jūs varat apskatīt visas valstis, kas ir ieviesuši savā zemē geju laulības. It's important to notice that it's not all the world. Svarīgi ir atzīmēt, ka tas nav pieņemts visā pasaulē. There is no country in Eastern Europe. Neviena valsts Austrum Eiropā to nav izdarījusi. No country in Africa except South Africa. Neviena valsts Āfrikā, izņemot Dienvidāfrikas Republiku. And no country in Asia at all. Un Āzijā vispār neviena valsts. So it's an American, Western European phenomenon, not as they claim a worldwide phenomenon. Līdz ar to mēs varam to saukt par amerikāņu un Rietumē Eiropas fenomenu, nevis par pasaules fenomenu, kā viņi uzstāja. What happened in the US was very peculiar. Kas notika ASV, bija ļoti īpašs gadījums. Before 2008, 30 states celebrated referendums, and everywhere voters voted against the same-sex unions. Pirms 2013. Gada bija vairāk referendumu ASV, un pilsoņi vienmēr izlēma, ka viņi ir pret šīm viendzimuma attiecībām, laulībām. And the results was 30-0. In all states the voters voted against. Un 30 štatos, kur notika šī balsošana, visos referendums bija negatīvs. In 2008 there were other 2 referendums, and these 2 were in favor of same-sex marriage, but the results was still 30 against 2 in favor. Un 2008. Gadā vēlreiz notika referendums, un šajā gadījumā bija 2 štati, kas bija par, un 30, kas bija pret. However, in 2013, disregarding the decision of the voters in the referendums, the Supreme Court started a process which is still going on, introducing in a judicial way same-sex unions in the United States. Taču 2013. Gadā, ignorējot vēlētāju izteikto viedokli referendumos, augstākā tiesa uzsākusi procesu, lai noteiktu par pieņemamām viendzimuma attiecības, un šis process vēl nav beidzies. Normally, before laws on same-sex union, laws on homophobia are proposed. Parasti pirms nākt klajā ar lēmumiem par viendzimumu laulībām tiek pieņemti likumi par homofobiju. And of course, we all agree that laws should punish people who beat or threaten or behave violently against homosexual persons. Un mēs visi piekritīsim, ka ir jābūt tādiem likumiem, kas soda cilvēkus, kas uzbruk, kas sit vai aizvaino cilvēkus, kas ir ar homoseksuālu orientāciju. However, normally these laws, and we see this in Italy now, are not only punishing violence against homosexuals. Taču parasti šādi likumi, kā mēs to tagad redzam Itālijā, ne tikai soda varmācību pret šādiem cilvēkiem. They also want to make a crime the expression of what they call heterocentrism and heterosexism. Viņi vēlas padarīt par noziegumu arī to, ko viņi sauc par heteroseksismu un heterocentrismu. So they want to create opinion crimes and make a crime of expressing the opinion that a same-sex union should not be recognized culturally and legally at the same level of the union between a man and a woman. Līdz ar to viņi vēlas tagad izstrādāt tādu jaunu viedokļu noziegumu. Tas nozīmē, ka noziegums ir tad, ja jūs izsakāt savu viedokli, ka jūs pret šādu geju laulību un ka jūs uzskatāt, ka laulība var būt tikai starp vīrieti un sievieti. So laws on homophobia are created in order to incriminate opinions. Tāpēc homofobijas likumi parasti tiek radīti tam, lai sodītu viedokļus. After the Supreme Court decisions of 2013, President Obama said his famous "love is love." Un pēc 2016. Gada augstākā tiesas sprieduma prezidents Obama pateica savus liktenīgos vārdus: mīlestība ir mīlestība. And who will disagree, who will be against love? Un kas gan var būt pret mīlestību? But in fact, not all love is recognized by the laws. Taču ne visu mīlestību atzīst likums.
You see the example of polygamy was oldest history with same-sex marriage. Te jūs redzat poligāmas laulības piemēru. Patiesībā sakot, šāda veida laulība ir daudz vecāka nekā vienzimuma laulība. Probably this gentleman is persuaded that his love for all the 4 wives is love, as Obama said. Varbūt, ka šis kungs ir pilnīgi pārliecināts, ka viņa mīlestība pret visām 4 sievietēm ir mīlestība, tieši tā kā teica prezidents Obama. However, the law doesn't normally recognize polygamy in any Western country. Taču rietumu valstīs parasti poligāmija tomēr netiek atzīta. So not all forms of love should be recognized by the law. Tādēļ ne visas mīlestības formas var tikt atzītas ar likumu. If we go back to the word matrimonium, we know that matrimonium means the gift of the mother, and words have a meaning. Ja mēs atgriežamies pie paša vārda matrimonium latīniski, tad tas nozīmē matras mūnas mātes dāvanu. Of course, the main objection is, but I'm not Catholic. Bet galvenais iebildums pret šo visu ir, bet es neesmu katolis. And they say, perhaps you as Catholic would only marry a person of the opposite sex, but you cannot prevent me as a non-Catholic or a non-Christian to marry a person of the same sex. Un varbūt kāds jums teiks, jā, nu tu kā katolis varbūt arī vēlies precēties ar pretējiem dzimumu cilvēku, bet tā kā es neesmu katolis, tad arī es varu precēties ar tādu pašu dzimumu cilvēku, ja es to gribu. To answer this, we need to distinguish between natural laws and religious laws. Un, lai atbildētu uz šo jautājumu, mums ir jāizšķir starp baznīcas likumiem un dabas likumiem. For instance, going to Mass on Sunday is a religious law, and in its history the Church never tried to compel the person to go to Mass on Sunday. Piemēram, doties svētdienās uz baznīcu ir baznīcas likums, un visā savā pastāvēšanas vēsturē baznīca nekad nav centusies piespiest visus cilvēkus svētdienās apmeklēt baznīcu. But the law that you should not kill the innocent or should not steal the money of another person is a natural law, and even if it's in the 10 Commandments, it applies to everybody. Un tomēr ir arī cita veida likumi, piemēram, nenogalināt nevainīgu cilvēku vai neizakt otra cilvēka naudu. Tie ir dabas likumi, kaut arī tos var atrast 10 baušļos. And the fact that men and women are different and that only the union of a man and a woman recognized is also a natural law. Un tas, ka vīrietis un sieviete ir atšķirīgi, un tas, ka tikai vīrieši un sievietes savienība ir atzīstama, tas arī ir dabas likums. People tell me, but if I marry a person of my same sex, I'm not damaging you. Taču ir cilvēki, kas saka, ja es apprecos ar tādu pašu dzimumu cilvēku, es taču tev nekādā veidā nekaitēju. That's not actually true. They believe they are not damaging us, and of course they sincerely believe this. Un pievērsiet uzmanību tam, ka viņi tiešām no sirds un vaļsirdīgi domā, ka viņi mums nenodara nekādu kaitējumu. But we know that by damaging the image of the family, we will have less families and less children. In Italy, we already are below 1.4, and taču, ievainojot ģimenes attēlu, būs mazāk ģimeņu un būs arī mazāk bērnu. Itālijā jau šobrīd dzimstība ir nokritusi zem 1,4. And less children born means less producers, less manufacturers, and less people paying pension funds. Un tas, ka būs mazāk bērnu, nozīmē arī mazāk nodokļu maksātāju, mazāk darbinieku un arī mazāk līdzekļu pensiju fondiem, kas uzturēs pensionārus. At this stage, I always have somebody raising his hands and making to me a revelation. Un parasti, kad es tieku līdz šai referāta vietai, tad kāds zālē paceļ roku un nāk man klajā ar atklāsmi. And they say, my dear sir, you don't know this, but a woman who was not married has exactly the same capability of producing children of a woman who is married. Un viņi man parasti saka, cienītais kungs, jūs laikam ignorējat to patiesību, ka sieviete, kas nav precējusies, var tikpat labi piedzemdēt bērnu kā precēta sieviete. And I normally say, thank you for the revelation, I never thought about it before. Un parasti es viņiem atbildu, paldies par šo spožu atklāsmi, es tiešām par to nekad agrāk nebiju iedomājies. However, this is a truth for gynecologists, and I'm not a gynecologist, I'm a sociologist. Taču šāda veida patiesība var attiekties uz ginekologu, es neesmu ginekologs, esmu sociologs. And sociology shows
that a married woman normally produced twice as much children as a non-married woman. Un parasti socioloģijā mēs pēc statistikas redzam, ka precētām sievietēm ir 2 reizes vairāk bērnu nekā neprecētām. Not because she is physically different, of course. Nevis tāpēc, ka viņas būtu fiziski atšķirīgas, protams, ka ne. But because in modern society producing children is difficult and there is the option of abortion, and if you don't have the stable situation of marriage, it's much more difficult that you decide to go on with a pregnancy. Bet mūsdienu sabiedrībā audzināt bērnus ir ļoti grūti, un tad, ja nav ģimenes stabilitātes un vīra atbalsta un ir iespēja izvēlēties abortu, tad sieviete daudz retāk izvēlās saglabāt grūtniecību. Somebody says at least a society without family is a society where we all have more fun. Cits varbūt teiks, ziniet, varbūt sabiedrība, kurā nav ģimenes, būs vismaz sabiedrība, kurā mums būs vairāk prieka. But again, studies of sociologists such as Eva Illus shows that society with extreme sexual freedom is society with a lot of depression and uncertainties. Taču tāda sociologa kā Eva Illus ir parādījusi, piemēram, to, ka sabiedrībā, kur ir ļoti liela seksuāla brīvība, ir ļoti augsts depresijas līmenis. I'll try to go quick, but of course with the translation it takes more time. So let's just say a word about homosexual adoption. Es centos runāt ļoti ātri, bet, protams, ar tulkojumu man vajadzēja vairāk laika, tāpēc es vēl vēlējos tikai pateikt pāris vārdus par homoseksuālu pāru vēlmi adoptēt bērnu. In all countries where same-sex unions are recognized, sooner or later adoptions came too. Visās valstīs, kur homoseksuālas savienības tika atzītas, agri vai vēlu tika atzīta arī viņu tiesības adoptēt bērnus. So those who say we will have a law about same-sex unions but no adoptions normally lie. Adoptions will come, even if later. Tāpēc tie, kas saka, mēs atbalstām homoseksuālu laulību, bet neļausim viņiem adoptēt bērnus, parasti melo, jo adopcija vienmēr seko. And, well, perhaps I don't need to explain why adoptions are wrong. Man varbūt nebūtu jāizskaidro, kāpēc šāda veida adopcija ir nepareiza. Pope Francis said it repeatedly recently. Pāvests Francisks to vairāk kārt ir atkārtojis nesen. A child needs to grow up appreciating the difference between man and woman and growing up with a man and a woman. Bērnam ir jāuzaug kopā ar vīrieti un sievieti un jāsaprot, kādas ir atšķirības starp vīrieti un sievieti. Finally, in many countries, and perhaps in Latvia, politicians say, we don't want gay marriage, we will only introduce civil unions. Visbeidzot ir tādas valstis, varbūt arī Latvija ir tāds gadījums, kur politiķi saka, ne, mēs neesam par geju laulībām, mēs vienkārši vēlamies izveidot civilas savienības. Well, we have to open the package labeled civil union and see what's inside. Mums vajadzētu atvērt visu šo pakotni un paskatīties, kas lācītiem vēderā. Because more often than not, civil union are just the marriage under a different name. Jo parasti civila savienība nozīmē to pašu laulību, tikai citā iepakojumā. One quick example, United Kingdom. Piemēram, paskatīsimies apvienotās karalistes gadījumu. That's where the name civil union was invented. Tur tika izgudrots pats termins civilās savienība. Civil unions were introduced in 94. Šīs partnerattiecības tika izveidotas 94. gadā. And the law said civil union are the same as marriage. It was written in the law. Un likumā tika ierakstīts, ka civilās partnerattiecības ir tas pats, kas laulības. Tika ierakstīts likumā. They were only for homosexuals. Tās attiecās tikai uz homoseksuāliem pāriem. And in order not to offend certain sensitivities, they were not called marriage, but everything was the same. Un, lai neievainot konservatīvāko sabiedrības daļu, tur nosauc nevis par laulību, bet par civilo savienību. Bet viss pārējais bija tas pats. These images are all about civil unions, not marriages. Šeit tie attēli, ko jūs redzat, tas attiecās uz tām civilajām savienībām, nevis uz laulībām. But you see the location, the ceremony, and even the cake was the same. Taču paskatieties apģērbi, vieta un pat torte ir tāda pati. So what happened in England after a few years, the media stopped saying that Mr. Smith and Mr. Jones were civil united. They started writing they got married. Un līdz ar to medijos pēc pāris gadiem pārstāja rakstīt, ka, teiksim, Smita kungs ar Džons kungu ir civili savienojušies, viņi uzrakstīja, viņi apprecējās.
They no longer wrote Mrs. Smith and their civil union partner Mrs. Jones, but they started writing Mrs. Smith and their wife Mrs. Jones. Un viņi vairs nerakstīja Mrs. Smita un viņas civilā partnere Mrs. Jonesa, bet Mrs. Smita ar sievu. So quite coincidentally, when in 2013 a very short law changed the name of civil unions into same-sex marriage in England, I was before the British Parliament, not on purpose, I was there as a tourist. Un tad, kad 2013. gadā nāca klajā Britu parlaments ar priekšlikumu aizstāt vārdu civila attiecības ar laulību, neviens neiebilda, un es to pats novēroju. Es biju Britu parlamentā nevis ar kaut kādu nolūku, bet kā turists. And it was not a big deal, only a small demonstration. It went in the inner pages of the British newspapers. Un tur nebija nekāda liela nekārtība, bija tikai neliela demonstrācija pie parlamenta, un šī ziņa parādījās Britu laikrakstu vidējās lapās, nevis pirmajās. Because all the British people was persuaded that gay marriage already existed. Jo visi Briti jau bija pārliecināti, ka geju laulība eksistē. So they just needed to change the name, but civil union and marriage were one and the same. Tāpēc bija nepieciešams likumdošanā nomainīt terminu, bet civilā savienība un laulība jau bija viens un tas pats. Finally, it is very important, and that's the last slide, Visbeidzot, tas ir ļoti svarīgi, un šis ir pēdējais slaids, that there are some rights that perhaps should be recognized to those living with a same-sex partner. un varbūt ir kādas tiesības, kas tomēr būtu jāpiešķir cilvēkiem, kas dzīvo ar tādu pašu dzimumu partneri. These are the rights to visit the partner in jail or in hospital, Piemēram, tās tiesības attiecās uz apmeklēt partneri cietumā vai slimnīcā, to sharing insurances or contracts relating to the home, dalīties apdrošināšanā vai arī līgumā, kas attiecās uz nekustamo īpašumu. even in some documents of the Catholic magisterium there are opening to these rights. Pat katoļu maģistērija dokumenti ir atvērti šādām tiesībām. However, all these rights can be granted through administrative provisions, and we don't need to create an institution called marriage or civil union. Taču to visu var nokārtot ar administratīvo procedūru palīdzību, tam nav nepieciešama ne civila savienība, ne laulība. So these rights are reasonable, but many times they work as Trojan horses. Jo šīs tiesības ir pamatotas, taču bieži vien tās darbojās kā trojas zirgi. So we may and perhaps we should say yes to these practical rights, but insist that they should be granted through simple administrative provisions and not by creating a marriage or a quasi-marriage. Līdz ar to mums vajadzētu teikt jā šādām tiesībām tikai tādā gadījumā, ja tās tiek nodrošinātas ar administratīvu procedūru palīdzību un ne visām laulībām vai citādu veidu institūcijām. In concluding, I want to call your attention to a decision of this February of the European Court. Un vispēcot, es vēlētos pievērst jūsu uzmanību spriedumam, ko pieņēma Eiropas Savienības tiesa šī gada februārī. It's a decision about Austria, who has a law about civil union, not marriage. Tas attiecās uz Austriju, un Austrijā ir likums par civilām savienībām, bet ne par laulībām. And the European Court said two important things. Un Eiropas Savienības tiesa pateica divas ļoti svarīgas lietas. Number one, there is no European obligation to introduce same-sex marriage or anything similar. You are free to decide. Pirmā ļoti svarīgā lieta, ko tiesa pateica, ir, ka nevienai Eiropas Savienības valstī nav tāda pienākuma garantēt viendzimumu laulības. But number two, if you introduce same-sex marriage under any name, the Austrians called it civil union. Taču numur 2, tā lieta bija ļoti svarīga. Viņi teica, ja gadījumā tiek likumā paredzēts kaut kādas homoseksuālas savienības, tam nav obligāti jābūt laulībai, tā var būt arī vienkārši civilā savienība. Then, if you have introduced the recognition of the union, Europe will compel you to include adoption, because otherwise you will violate the principle of equality.
Tādā gadījumā, ja šis princips likumdošanā ir ticis ieviests, tad obligāti ir jāparedz tiesības arī adoptēt bērnus. Citādi var tikt izsauktas tiesas priekšā valsts, kas to nedara. And this is true for Latvia as well. If you introduce same-sex unions, you will then be adoption, because Europe will compel you to introduce the adoption. Un tas pats attiecās arī uz Latviju. Ja jūs pieņemsiet likumu par viendzimumu savienību, tas nozīmē, ka jums būs obligāti jādod arī tiesības viendzimumu pāriem adoptēt bērnus. Eiropa jūs uz to piespiedīs. Thank you. Paldies.